Profesora Aleksandra Bieziņa memoriālais muzejs Dilmeņi ir vienīgais valsts muzejs Latvijas laukos, kas veltīts ārstam. Taču ēkas tehniskais stāvoklis šobrīd raisīs jautājumu, vai muzejam šeit būtu arī turpmāk. Acīm redzot, ejam uz rekonstrukciju, jo ir ēka nolietojusies, tomēr 35 gadi ir pagājuši kopš būvēšanas. Materiāli neba tie labākie bija, ko jau varēja no tā arī būvējām, un viņa nav kapitāli remontēta. Lielākās problēmas rada novecojušie inženiertehniskie tīkli un vecie logi, kas netur siltumu, arī sienās parādījušās plaisas. Jums ir jāuzliek jauns. Apkuru sistēma būtu jānomaina, caurie logi jāieliek, vienu daļu jau esam paspējuši ielikt. Iestrāde ir, te ir tikai jāstrādā, ja ir līdzekļi. Dilmeņi ir Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzeja filiāli, līdz ar to valsts nekustamo īpašumu pārvaldībā un veselības ministrijas pakļautībā. Kā telefonsarunā uzsver muzeja direktors Kaspars Vanaks, veselības ministrija līdz ar Covida pandēmijas radīto ietekmi muzejs nav prioritāte, lai tajā ieguldītu. Arī muzeja ekspozīcija esot novecojusi, mūsdienu apmeklētājiem neinteresanta. Par sabiedrībā izskanējošo varbūtību par muzeja slēgšanu viņš runā atturīgi. Kādam tam būtu, bet tā šodien tik tiešām tiek stādāts un spriedz. Jo rudens mēs noteikti apmūtētās nepieņemsim ja ziemas sezonā. Un tikmēr mēs vienkārši domāsim, kā muzejam ir jāstrādā tālāk, ka muzejas iespējams nebūs vairāk madonas novadā. Bet ir pārāk ir par to spriedz. Tikmēr Ingrīda Pureniņa, kura muzeja vada jau 33 gadus, ar lepnumu stāsta par izcilo bērnu ķirurgu, publicistu, mācību grāmatu autoru, vienu no ārstnieciskās fizkultūras pamatlicējiem Latvijā, bērnu ķirurģijas ortopēdijas skolas izveidotāju, augstākā ķirurģijas apbalvojuma zelta skalpeļa ieguvēju. Uz viņa kapa pieminekļa ir rakstīts mūsu Latvijas bērnu ķirurģijas tēvs. Tātad viņa rokai pieder ne tikai skalpeles, bet arī pildspalva, jo pirmā mācību grāmata bērnu ķirurģijā ir nākusi no Aleksandra Bieziņa. Daudz ir teikuši, tāda otra cilvēka tik ātri nebūs Latvijas medicīnā. Taču komentāros par muzeja varbūtējo slēgšanu Pureniņa ir atturīga. No vadības puses nav konkrēta rīkojuma, līdz ar to nav arī skaidrības vien nojauta. Šobrīd viņa arī apsverot domu par došanos pensijā. Kā telefonsarunā vēl uzsver Kaspars Vanaks, pārmaiņu priekšā līdz ar Dilmeņiem ir arī Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejs un farmācijas muzejs. Saistībā ar Dilmeņiem viņš akcentē jauna darbinieka atrašanas problēmu, kā arī pašvaldības neieinteresētību. Lai gan pēc RTV pieejamās informācijas sarunas ar pašvaldību līdz šim nav notikušas. Sandra Zariņēvis, Cāzars, RTV.